te varētu būt vienīgā vieta, kurā var bišu parunāt. Nu, es pateikšu. Tie nav joki, klausies. Ulala. Oj, jumpe. Otro reizi šodien es esmu slāpš. Tradam! Tikai nevajag mums baidīt. Am. Es mums atskaits, jā, es slāpšās. Mammasoļu arī, mammasoļu. Vētais tramvaja galpunkts. Atvērts daudz labas atmiņas man ar viņu saistās.